Labdien visiem, man prieks, es ceru, ka jūs izbaudījāt kafiju, tēju, brīnišķīgās uzkodas, ko mums piedāvāja šī viesnīca. Un tas, par ko mēs parunāsim, par finanšu pārskatu nākotni. Tēma ir saistīta ar šīs dienas formu tēmu, kas ir finanses. Drusciņ jums bija ieskats tajā, cik ir milzīgi datu apjomi, ar ko mēs visi saskaramies, kā ar šos datu apjomus apstrādāt. Kas mums tālāk notiek? Tālāk šis datu apjoms ir jāsaliek formātā, kas ir lasāms, vai ne? Jūs šeit esat pārsvarā finansisti, grāmatveži, ekonomisti. Kas notiek ar datiem? Datus saliek tajā, kas saucās par finanšu pārskatu, vai ne? Cik no jums ikdienā gatavo finanšu pārskatus? Cik no jums ikdienā strādā, pēc tam ar viņiem, lasa viņus, pēta viņus, diezgan daudz es pieļauju domu, vai ne? Es pati būdama zvērināta revidente, arī ikdienā lasu finanšu pārskatus. Dažreiz man tas priecē, dažreiz man tas nepriecē. Bet finanšu pārskats ir faktiski tas, kas ir šo te datu analīzes gala rezultāts zināmā mērā. Ko mums saka teorija par finanšu pārskatu? Viņam jābūt saprotamam, atbilstošam, salīdzināmam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mums ir šī grāmatiņa jāatšķir, un viņa lasot ir jāsaprot, kas tajā ir rakstīts. Kas ir domāts ar katru no teikumiem, kas ir domāts ar katru no pamatā esošiem rādītājiem. Ja es runāju, un man te arī uz slaidiem ir tāda viena jauka bildīte, kas man pašai patīk, faktiski, ko viņa pasaka? Viņa pasaka, ka mums ir kaut kāda ekonomiska aktivitāte, tas varētu būt tas lielais datu mākonis, lielais datu apjoms, ko mēs visi ikdienā grāmatvedībā ievadam, redzam, apstrādājam. Pēc tam, piemērojot sistēmas, piemērojot kaut kādas politikas vienotas, no šiem te datiem rodas informācija, finanšu. Vai nu tas ir finanšu pārskats, vai nu tas ir kāda budžeta atskaita vai kas cits, kas faktiski gala rezultātā noveda mūs pie ekonomiski pamatotiem lēmumiem. Priekš kā mums ir vajadzīgi ekonomiski pamatot lēmumi, lai visai mūsu sabiedrībai būtu labāk. Tas ir tas angliskais termins for the greater good. Tā kā, lai mums visiem būtu skaista un plaša un brīnišķīga nākotne, mums vajag pietiekami labus datus, lai tie dati mums sniegtu attiecīgi labu informāciju. Un tad, ko vēlas parasti pārskata lietotājs? Pārskata lietotājs vēlas, lai šis te pārskats būtu viegli saprotams, viegli lasāms, vienkāršā valodā, atspoguļotu faktisko stāvokli, kāds viņš ir tagad, tā, lai es varētu redzēt, ko tad es saņemu. Faktiski lietotājs grib viegli lasāmu pārskatu. Jūs esat, cik es saprotu, redzējuši finanšu pārskatus. Jautājums ir, cik viņš parasti ir viegli lasāms? Ir viegli lasāms. Kas uzskata, ka tā grāmatiņa, kas ir finanšu pārskats, ir viegli lasāms? Paceliet rokas. Jā. Viņš ir viegli lasāms tiem, kas zina, ko viņi lasa. Ja es runāju par cilvēku, kas ir vidējais lietotājs, visdrīzāk viņš labākajā gadījumā sapratīs pusi. Tas ir ļoti labākajā gadījumā. Un faktiski tas, ko pārskatu lietotāji, diemžēl, parasti realitātē saņem, viņi saņem informāciju vai nu PDF vai nu skanētā formātā, kas ir diezgan grūti apstrādājums pats pa sevi. Un tas ir arī tas, kas mums ir publiski pieejams pārsvarā gadījumā. Ļoti daudz terminoloģijas sarežģītu tekstu. Tagad nezinu, cik tas daudzus skars, cik nē, bet ar šo gadu stājas spēkā vairāk daudzi starptautiskie finanšu pārskatu standarti jauni. Nu, tad, teiksim, mums uzņēmumā ir tāds ilustratīvais pārskats, tā kā maksimāli visa atklājumā informācija. Ja iepriekš tas pārskats bija 150 lapas puses, tagad viņš ir vidēji 200. Jautājums ir, kurš lietotājs var fiziski izlasīt 200 lapas puses ar tekstu un tabulām. Tā kā faktiski tas ir tas, kas notiek. Pārskati gari, pārskati nevienmēr baudāmi. Protams, jautājums ir, kāds ir risinājums. Uz doto brīdi, es zinu, ka arī pats standarta izdevējs strādā pie risinājuma, kas saucās standartu atvieglošana. Diemžēl šis risinājums nav pārāk ātrs, jo ir paredzēts pirmo uzmetumu darīt publisku apmēram ap 21. 22. Gadu.
Šobrīd mēs esam 18. Gada beigās, tā kā tā standarta vienkāršošana, viņa neiet tādā ļoti ātrā un ļoti raitā tempā. Tas, ko ir paši uzņēmumi sākuši darīt, un tas, ko ir sākusi darīt sabiedrība, viņa ir sākusi papildus šim te obligātajiem standartiem, kas ir tā pirmais klucītis, kas ir faktiski starptautiskie finanšu pārskata standarti, vai arī ASV vispār pieņemtā prakse, ir sākts darīt tas, kas ir papildus, kas saucās par integrated reporting, tā kā papildus ziņošana. Mums Latvijā tas vispierastākais veids ir vadības ziņojums, kur mēs varam jau saprotamā tekstā izstāstīt, kas tad ar mums notiek. Papildus šim te vadības ziņojumam, īstenībā publika un starptautiskā prakse ir gājusi tālāk. Ir sākts izstrādāt to, kas saucās par ilgtspējas pārskatiem. Tur ir vairākas vadlīnijas, un tas pēdējais arī pēdējā sekcija, viņi parāda vairākas no šīm te izdevēja asociācijām. Faktiski, ko tas ilgtspējas pārskats nozīmē? Tas ir pārskats, kas paņem daļu no finanšu informācijas. Viņš pieliek klāt apsvērumus par to, kas ir paveikts. Tas faktiski ir tas finanšu informācija, plus vēl, kas ir paveikts no vides, no sociālās, no pārvaldības perspektīvas, plus vēl pieliek klāt stāstu par to, kur mēs gribam būt. Ja finanšu pārskats ir kas? Tas ir fiksēts laiks, fiksēts punkts laikā. Mēs esam šeit, šito mēs esam izdarījuši. Tā ir mūsu pagātne. Ilgtspējas pārskats man ļauj pateikt, kur es iešu. Es iešu rīt, parīt, aizparīt, kāds ir mans plāns. Un, protams, arī, kas vēl ir ļoti labi, ka tie uzņēmumi, kas sniedz ilgtspējas pārskatu, arī parasti, un viņiem faktiski ir pat pienākums un ir vēlme, stāstīt, kāds labums no tā, ko es darīšu, būs lietotājiem. Tā kā tas ir tas mērķis. Ja mēs runājam par Latviju, tad Latvijā šobrīd oficiāli, man liekas, ilgtspējas pārskatus trīs uzņēmumi gatavo Latvenergo, Latvijas dzelzceļš un LMT. Divus es redzu, trešo, nezinu, varbūt arī ir šeit klātesoši. Pamatmērķis uzņēmumiem tiešām ir parādīt. Mēs daram to un to un to, un mēs gribam izveidot savu uzņēmumu nākotni tādējādi, lai sniegtu pēc iespējas lielāku labumu arī sabiedrībai. Kā šo te pārskatu veido? Pārskatu veido pēc specifiskām vadlīnijām un faktiski paņem un apkopo. Visu informāciju, ko zina par uzņēmumu, viņu sastruktūrizē un gala rezultātā iedod ziņojumu. Bet ziņojums parasti nav tik sarežģīts, viņš nav tik pārbagāts terminiem tabulām, viņš ir vairāk lasāms. Viņš ir stāsts par to, kas būs, teiksim, ar to pašu Latvenergo vairāku gadu laikā. Pēc kādām vadlīnijām šo te visu var darīt? Jo, protams, ir skaidrs, ka, lai sagatavotu kaut kādu ilgtspējas pārskatu, ir nepieciešamas arī vadlīnijas. Kam ir vajadzīgas vadlīnijas? Vadlīnijas parasti ir vajadzīgas, lai daudz maz vienādotu vai vismaz padarītu to visu pasākumu salīdzinām. Lai es paņemot vienu uzņēmu pārskatu, otru uzņēmu pārskatus, varētu saprast, ka viņi runā par vienu un to pašu. Tādas vadlīnijas, kuras visvairāk izmanto, ir GRI. Tās ir Global Reporting Initiative. Tas ir tāds birojs, kas atrodas netālu no mums. Man liekas, ka viņš bija Amsterdamā, ja es tagad nekļūdos. Un faktiski tās vadlīnijas, viņas pasaka, ko? Ka ir jebkuram uzņēmumam divas iespējas. Var sagatavot pamata pārskatu, var sagatavot paplašināto pārskatu. Ar ko viņi atšķiras? Ar to, cik daudz informācijas mēs ieliekam iekšā. Arī vadlīnijās ir plašs saraksts ar aspektiem, uz kuriem es varu fokusēties, uz kuriem es varu nefokusēties, kā piemērs būtu nodarbinātība, darbinieku drošība, cik mēs esam labi pret vidi, cik mēs labi attīram notekūdeņus. Tie ir visi tie aspekti, kas ir iestrādāti standartā. Ir vairākas sekcijas šajos te vadlīnijās, kas runā par ekonomiku, vidi un sociāliem aspektiem. Un kas ir te labi? Arī no lietotāja viedokļa, ka te nav tikai sausi cipari. Šeit ir arī stāsts par to, kāda būs šie te vides ietekme, kāda būs sociālā ietekme, kā tas viss izpaudīsies tieši uz
sabiedrību. Protams, ir jautājums, kā mēs izvēlamies, kas ir būtiski. Tas saraksts ar aspektiem ir ļoti garš. Tur ir tuvu pie 200 kopā dažādiem. Jautājums ir, kā izvēlēties. Tas, ko dara vienmēr arī uzņēmumi šādā situācijā, kas grib sagatavot pārskatu par savu ilgtspēju, viņi izdomā, apzina visas savas iesaistītās puses. Kas ir tie cilvēki, ar ko mēs ikdienā sadarbojamies? Uzrunā bankas, uzrunā darbinieku arodbiedrības, uzrunā savus sadarbības partnerus. Tiešā veidā uzrunā. Faktiski veic intervijas ar visiem saviem sadarbības partneriem. Tas nav tāds ļoti vienkāršs process, kad es apsēdos pats un pats izdomāju. Šis process sākas tiešām ar visu iesaistīto pušu uzrunāšanu. Iesaistīto pušu uzrunāšana parasti notiek interviju formātā, kad uzņēmums prasa, ko jūs uzskatat par svarīgu manā darbībā. Tas vairāk nav tāds vienpusējs process, jo finanšu pārskata parasti ir, es tev iedevu informāciju par sevi. Ilgtspējas pārskats ir parasti jau ar atgriezinisko saiti, es tev pajautāju, kas tev ir svarīgi, tu man pateici. Kas tālāk notiek? Jūs varat iedomāties, ja mēs aptaujājam šādā veidā kādus 10, 20 dažādas iesaistītās puses, katrai būs kaut kas pašam savs svarīgs, vai ne? Būs tā. Nebūs tā, ka visi viedokļi pārklāsies. Šo te visu interviju rezultātā top tas, kas saucās matrica ar visu svarīgu aspektu apkopojumu. Šeit ir tāds ļoti vienkāršots piemēriņš, bet tā pamatdoma ir visas iesaistītās puses izstāsta, kas viņiem ir svarīgi, un mēs faktiski to visu saliekam uz tādām divām asīm, kur viena as ir, cik mums ir šis te aspekts svarīgs, otra as, cik būtisks viņš mums būs naudas izteiksmē, cik ļoti viņš mūs varētu ietekmēt. Un tad attiecīgi, pašā ilgtspējas pārskatā tiek parādīts tikai tas, kas ir pats svarīgākais visām iesaistītajām pusēm. Jo, protams, ka mums varētu būt katram uzņēmumam svarīgi nodrošināt, teiksim, ūdens attīrīšanu vai elektrības mazāku patēriņu. Bet tas, vai tas būs jums būtiskākais aspekts vai ne, būs atkarīgs no jūsu darbības specifikas. Ja jūs esat uzņēmums, kas ražo un piesārņo ūdeņus, jums visdrīzāk ūdens attīrīšana būs ļoti būtisks aspekts. Savukārt, ja jūs esat finanšu institūcija, kas sniedz konsultatīvus pakalpojumus, jums ūdens attīrīšana, protams, būs viens no aspektiem, bet viņš nebūs jums būtiskākais. To visdrīzāk jūsu vietā darīs jūsu mājas apsaimniekotājs, ja es salīdzinu šos te aspektus. Līdz ar to tas primārais ir izvēlās, kas ir būtisks, šim te ieinteresētajām pusēm, un tad tieši par katru no šiem te būtiskajiem aspektiem arī ilgtspējas pārskatā stāsta. Tā kā faktiski tas parādās jau nevis finanšu situāciju, bet finanšu situāciju par svarīgākajām lietām, ar skatu uz nākotni un ar skatu uz to, kā mēs šo visu realizēsim. Ja es runāju no pieredzes viedokļa, tad man pašai patīk diezgan šis te citsāds, kas faktiski pasaka, ka ilgtspēja ir mūsu tas darbības pamatu pamatos. Tas bija citāds no viena no gada pārskatiem. Un faktiski tā doma ir kāda. Un arī es esmu redzējis, ko ilgtspējas pārskats ir tas, ko ir interesantāk un vieglāk lasīt. Es kā zvērināts revidents, varbūt jums pašā ievadā arī teicu, ka jā, es saņemu pārskatus, man viņi ir jālasa. Jautājums ir, vai man viņus patīk lasīt, tas ir cits tas. Viņi nav lasāmi kā grāmata. Ja man būtu jāizvēlās starp finanšu pārskatu un, teiksim, kāda daļdarba lasīšana, tad es visdrīzāk izvēlētos daļdarbu. Ja man būtu, teiksim, izvēle jāizdara. Kāpēc? Tāpēc, ka finanšu pārskats ir pietiekami sausa informācija. Tas ir darbs. Ja es runāju par ilgtspējas pārskatiem, tad viņus lasot dažkārt tu saproti, ka tas ir stāsts par uzņēmumu iecerēm, par uzņēmumu nākotni, un tas jau ir kaut kas, kas lasās krietni labāk. Tā kā tas aicinājums būtu padomāt par to,
cik ļoti mums visiem ir biezas un skaistas grāmatiņas, kā mēs viņas varam mēģināt padarīt lasītājiem draudzīgākas, un noteikti arī par to, kā uzņēmums var darboties citādāk. Jo nav obligāti jārāda tikai finanšu pārskats, tas var būt tikpat labi arī šis te ilgtspējas pārskats, kas ir blakus. Viņam neobligāti ir jābūt pēc vadlīnijām, jo ir arī virkne ar uzņēmiem mums arī Latvijā, kas gatavo ilgtspējas pārskatus paši pēc saviem ieskatiem, bet tai pamatu domai, jebkurā gadījumā ir jābūt pārskats ir domāts lasītājiem. Man ir jāiekāp lasītāju kurpēs, man ir jāsaprot, ko viņš no manis grib, un man ir jāmēģina maksimāli iedot viņam tas, ko viņš vēlas no manis redzēt. Tad pat tas, par ko viņš grib lasīt.